Šodien mēģinot norēķināties par pirkumiem, pie veikala kases vilšanos izjuta tie cilvēki, kas vēlējās izmantot depozīta kuponus. Tehnisku iemeslu dēļ ir traucēta depozīta kuponu atprečošanas iespēja. Ar tiem norēķināties pat labam nav iespējams. Problēma iemesls ir kiber uzbrukums depozīta uzņēmuma partnerim Tomra Systems ASA. Tomēr tarumātos var nodot tukšos depozīta iepakojumus un saņemt kuponu ierastajā kārtībā. Tikai to varēs izmantot vēlāk, kad tehniskās problēmas tiks atrisinātas. Šīs problēmas sākās vakardien, vai tika konstatēts, vai šis ir uzbrukuma sākums, tika konstatēts vakardien. Attiecīgi tālāk arī Tomra atbilstoši savām drošības procedūrām arī pieņēma lēmumu, ja noteikti daļa infrastruktūras atslēgt, ja līdz šīta uzbrukuma novēršanai. Un cik ilgi vēl varētu tās problēmas būt? Un varbūt, kad risinājums kāds ir gaidāms, jums zināms? Šobrīd mums nav precīzi prognožu, kā tas tādos gadījumos mēdz būt, ja, bet notiek ļoti intensīvs darbs arī globālā mērogā arī, un tiklīdz mums būs ziņas, mēs par tām informēsim. Depozīta iepakojuma operators apliecina, ka šodien saņem iedzīvotāju sūdzību telefonu zvanus, taču to apjoms nesot liels.